Cik bieži tu brauc ar riteni? Mēģinu katru dienu. Kas ir tas lielākais attālums, ko tu esi nobraucis ar riteni? Es esmu nobraucis no Upesgrīvas līdz Mēšagam. Daudz braukājat ar riteņiem? Jā. Cik bieži? Ļoti bieži. Nu, kas ir ļoti bieži? Vakar braucāt? Jā. Šodien braucu, rīt brauksi? Jā. Tas nozīmē katru dienu. Ko tu teiktu tiem, kuri tā kā slinki un negrib braukt ar riteni? Lai pamēģinu kaut ko jaunu dzīvē. Saņemies un vismaz vienu reizi pabraucu to riteni, un tad, ja tev nepatīk, tad nepatīk, bet tev patīk, tad iepatīk.